Atdāvināti, atdoti, pārdoti, atrasti bēniņos, izgāstuvēs, šķūnīšos. Tāds ir kuldīdznieka Klāva Šlakorcina retro velosipēdu jeb cisku driļļu kolekcijas sākums. Detaļu pa detaļai tos atjaunojot sākotnējā veidolā izdevies izveidot ekspozīciju. Vienlaiks tas ir arī stāsts par divriteņu vēsturi starpkaru periodā Kuldīgā. Muzejā Ciska drilla ielūkojās Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Pieejot Kuldīgas velosipēdu muzejā Ciska drilla, esam to divriteņu pasaulē, kuru šai pilsētā varēja nopirkt pērnā gadsimta 20. un 30. gados. Tā ir kuldīdznieka Klāva Šlakorcina kolekcija. Te apvienota gan viņa interese par vēsturi, gan prasmes restaurēt senos braucamos. Klāvs saka, ka audzis tais laikos, kad pie labāka, ātrāka un izturīgāka veikalā nopirkta riteņa varēja tikt tikai tad, ja pats savām rokām to uzlaboja. Te redzamie velosipēdi pirms nonāk pie Klāva bija nolēmti aizmirstībai vai iznīcībai. Cits ir nu, vienkārši atrasts, ja, kaut kādos ir šķūnīšos, un cilvēks saka, jā, man neko nevajag apmaiņai pret nu, konfiškasti. Nu, dažādi šie veidi, kā šīs lietas ir iegūtas un kā es viņā saku, esmu šo otru zvejo dzīvību iepūtas iekšā. Un katrs velosipēds te ir ar savu stāstu. Piemēram, Anglijā ražotais Starlei divritenis, ar kuru aktieris Ēvalds Valters apceļoja Latviju. Uz kāda cita ir uzraksts nozakts. Kad šis rāmis nonāca pie manis, jo pirmais, ko es vēlas noskaidrot, tas ir ražošanas gadu. Nu, lūk, sāku tīrīt šo sērijas numuru, jo viņš bija nu, aizķips, aizmēlēts, jā, tur aizkrāsots. Un izrādās, ka zem šī krāsojuma špahteļu kārtas bija apakšā vēl viens numurs. Bet šis numurs bija izsists un pārsists, un izsists bija jauns numurs. Tas nozīmē, ka velosipēds bija nozakts. Tāpēc es viņu tālāk ar viņu neko jau nedarīju. Man likās ļoti interesanti parādīt, nu, ka arī tanījus laikos bija garnaģi. Kuldīgā ir bagāts velo kultūras tradīcijas. 19. Gadsimta pēdējā ceturksnī pilsētā tika nodibināta riteņbraucēju biedrība. Starpkaru periodā te bija vairākas velosipēdu darbnīcas, piemēram, rumba, kas piederēja Rihardam Šmēlingam. No ārzemēs gatavotām detaļām te braucamos montēja un pārdeva veikalā baznīcas ielā, netālu no šī muzeja. Cik svarīgs cilvēkiem bija velosipēds, liecina muzejā esošās apliecības, arī pamācības, kā velosipēdu kopt, un, protams, reklāmas it visur, kur vien iespējams. Manās rokās ir Letvelo tāds reklāmas buklets. Un šeit par šo te velosipēdu ir teikts tā, ka tas ir elegants, viegls, izturīgs dāmu velosipēds. Šis velosipēds ir maksājis 135 latus. Nu, tad ar to varēja braukt vai nu kāda turīga dāma, vai nu arī dāmai bija turīgs vīrs. Lai tiktu pie divriteņa, cilvēki arī krāja vai pirka uz nomaksu. Klaus atzīst, ka viņa sapnis ir izveidot arī velosipēdu restaurācijas darbnīcu, kur cilvēki ar līdzīgām interesēm varētu nākt pēc padoma. Plašākā seno velosipēdu kolekcija Latvijā ir Saulkrastos. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.